Re, viss ēters ir te! Šīs nedēļas sākumā Rīga būs starptautiskās politikas epicentrā. Uz to norādījis ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs. Un patiešām jau šodien paredzēts uzņemt ASV valsts sekretāru, kā arī Izraēlas un Nīderlandes ārlietu ministru, rīt savukārt Kanādas premjeru un vēl dažus viesus. Visu šo tikšanos mērķis – konsultācijas par Krievijas uzsākto postošo karu Eiropā. Ko tieši Latvija ar partneriem plāno apspriest, to daļ mēs vaicāsim ārlietu ministrijas parlamentārai sekretārai Zandai Kalniņai Lukaševičai. Labrīt! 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 Sāksim tiešām ar šīs dienas nozīmīgo viesi, ASV valsts sekretārs Antonijs Blinkens. Kas tiks ar viņu pārunās? Kas ir darba kārtībā? Nu, ir divi šie darba virzieni. Viens ir maksimālais atbalsts Ukrainai, kas nozīmē gan bruņojums, gan sankcijas pret Krieviju, gan arī finansiālā palīdzība Ukrainai. Un tātad, kā vislabāk šos resursus kombinēt un kopīgi arī nodrošināt. Un otrs darba virziens neapšaubāmi ir arī NATO klātbūtnes stiprināšana, NATO atturēšana un aizsardzības spēku stiprināšana Baltijas valstīs, Polijā un visā NATO austrumu flangā. Runājot par palīdzību Ukrainai, brīvdienās izskanēja ziņas par to, ka Polija varētu nodrošināt Ukrainai Krievijā ražotas iznīcinātāja lidmašīnas, jo Ukrainas pilotu tieši esot kara pilotu apmācīt ar tām rīkoties. Pēc tam bija ziņas, ka tomēr tā nebūšot, bet tad Politico.com atkal raksta, ka Antonijs Blinkens kādreiz ir apstiprinājis to, kā ASV strādā pie šāda veida palīdzības Ukrainai. Vai jums ir vēl kāda informācija plašāka? Militārā šī te ekipējama dažāda veida nogāde, nu, tas ir tiešām sarežģīts process, arī ir jāpanāk vienošanās. Tas, ko ir uzsvērusi arī Amerikas Savienotās valsts, ka viņi atbalsta šādu iznīcinātāju nodošanu Ukrainai, protams, ir svarīga un jāsaprot arī Polijas šī te pozīcija, ka ir jābūt arī skaidrībai, kādā veidā tad tiek aizstāta Polijas flote. Lai arī NATO šis austrumu flangs nepaliktu bez ļoti nepieciešamajiem iznīcinātājiem. Mēs redzam, ka šīs sarunas iet strauji, ļoti konkrēti. ASV valsts sekretārā paziņojumi ir bijuši tiešām ļoti noteikti. Un, protams, ka šajās dienās turpinās ļoti intensīva komunikācija, darbs, lai kopīgiem spēkiem sadarbojoties dažādām NATO valstīm, arī pat tādā piemērā, kā iespējams savstarpēji aizvietojot to ekipējumu un bruņojumu, ko nodod Ukrainai, lai ātrāk panāktu rezultātus. Mēs redzam, ka NATO ir ļoti vienots un ļoti apņēmīgs tās dalībvalstis, lai varētu palīdzēt Ukrainai. Lēmumi, kā allaž šajās jautājumos, tiks pateikt tajā brīdī, kad to varēs izdarīt. Nociemredzot, arī šis tiešām būs viens no jautājumiem, ko šajās dienās apspriest ar partneriem. Jau rīt, kā jau pieminējām, Kanādas premjers Justins Trudeau arī būs šeit Latvijā tieši Kanādas vadītā NATO paplašinātās klātbūtnes kaujas grupa Latvijā uzturas, vai pašlaik arī, tā teikt, uz galda ir jautājums par tās paplašināšanu vai kādām rotācijām, palielināšanu? Jā, un Kanāda arī jau pirms vairākām dienām ir paziņojis, ka arī palielinās savu karavīru skaitu, kas atrodas šeit. Tieši tāpatās arī jau iepriekš gan Amerikas Savienotās valsts ir paziņojuši, ka palielinās savu kontingentu skaitu šeit. Notiek sarunas arī ar citām dalībvalstīm, arī Francija ir indicējusi, ka ir pagatava. Tas, kas ir Latvijas interesēs, ir gan lielāka karavīru klātbūtne šeit, šajā Kanādas vadītajā bataljonā, gan arī šobrīd šobām notiek sarunas, lai šāda NATO klātbūtne šeit jau kļūtu par pastāvīgu, ne tikai uz tādu rotācijas pamata. Attiecīgi, tas ir sarunas par to, kā NATO stiprina savu klātbūtni, kā NATO stiprina savas aizsardzības un atturēšanas spējas, kas ir tiešām kombinācija gan starp karavīru skaitu, gan starp dažādu tehniku un arī citiem militāriem paņēmieniem, kādā veidā spēt ļoti pārliecinoši nodrošināt NATO šo te atturēšanas un aizsardzības spēju lielāku esamību un pārliecību par to mūsu reaģēšanas gatavību nepieciešamas gadījumā. Bet NATO ģenerālsekretārs arī Alež ir uzsvēris, ka NATO visu dalību valstis aizsargā pilnībā šis piektais NATO pants,
ka NATO ir sardzēja par katru kvadrātmetru, katru kvadrātcentimetru no tās teritorijas. Bet tātad tikai precizējot, ko jūs teicāt, šobrīd notiek sarunas par to, lai NATO klātbūtne Latvijā būtu pastāvīga? Jā, tas ir arī mūsu uzstādījums kopā ar pārējām reģionu valstīm. Protams, mēs vēlamies, lai šeit būtu pastāvīgi NATO klātbūtni. Latvija daudz darba arī ar bēgļu uzņemšanu no Ukrainas un ir zināms arī par cilvēkiem, kas arī paši privāti organizē palīdzību un palīdz izmitināt bēgļus. Bet sakiet lūdzu, ārlietu dienesta aplēstais palīdzības apjoms un iespējas, kā jūs to raksturot šobrīd? Mēs redzam, ka cilvēku atsaucība ir milzīga, pašvaldību atsaucība ir milzīga un valsts institūciju, ministriju un dažādu aģentūru darbs ir ļoti intensīvs un arī tam ir paredzēts finansējums. Attiecīgi, mēs esam gatavi palīdzēt cilvēkiem, kas nonāk Latvijā. Uz vakardienas rītu tas bija nedaudz vairāk par 2600 cilvēkiem, dienakti ierodoties vairāk par 600 klāt. Nozīmē, ka šodien uz rītu tātad jau ir prognozējums, ka tas skaitlis būs virs 3000. Ir tātad gatavība izmitināt cilvēkus, kuri ir gan pašvaldību piedāvātās dzīves vietas, gan arī neapšaubāmi. Mūsu cilvēki ir ļoti atsaucīgi, uzņem pie sevis mājās, piedāvā savā rīcībā esošos mājokļus. Un valstu līmenī arī esam gatavi nodrošināt visus publiskos pakalpojumus, kas cilvēkiem ir vajadzīgi. Tātad skola, izglītība, veselība, sociālā palīdzība. Un arī tiek garantēta šīs tiesības strādāt. Tam ir atbilstoši pieņemts likums. Cilvēki varētu pieteikties darbā un sākt darbu uzreiz pēc ierašanās, tikko viņi tam ir gatavi. Un attiecīgi ir izdarīti izņēmumi pēc teiksim, tāda standarta situācija, kas ir ļoti izkurtiski pāris vārdos jau var jautāt jums, kāds ir status tiem Latvijas valsts piederīgajiem, kas bija ceļā uz mājām par viņu palīdzību un vai ir izdevies visiem nokļūt drošībā? Kas ir zināms? Burtiski ļoti īsi. Vakarnakt Latvijā ieradās 4. Autobuss, kopā līdz ar to šiem 4 autobusiem ir ieradušies 261 cilvēks, no tiem 123 bija Latvijas valsts piederīgie. Un 142 citu ES dalībvalstu pilsoņi, kā arī vēl 114 tādi, kas ir ģimenes locekļi, nu, tas ir skaitā Ukrainas pilsonības cilvēki. Un tas šobrīd ir tas lielākais evakuācijas posms noslēdzies. Mēs esam saziņā ar vēl 33 cilvēkiem, kas ir Ukrainā, kas grib to pamest, bet vēl nav spējuši nokļūt, teiksim, Ļovai, kas ir šis tikšanās punkts un izceļot. Un vēl 68 ir paziņojuši, kā šobrīd turpina uzturēties un paliks Ukrainā. Paldies liels par sarunu. Paldies liels.